saprata to, ka viņš dziļi sirdī ir mākslinieks, un viņš iestaigāja krāniņu lidostā uz sniegā, jā, sniegā, milzīgu krāniņu. Tur, kur lidmašīnas parkojās, jā. Iemestēt lidostā, vienkārši, kur lidmašīnas parkojās, tur čokšņā, vienkārši milzīgi vafeli iestaigāja. Un tas tieši ir pa logu tajā vietā, kur oh, no. Cilvēki gaida uz čekinu, nu, pēc čekina, kur gaida iekāpšanas lidostas. Okay. Un tur kaut kāda lidostas viesi jau nopačējuši, un tur velkam tur Rīgā, un tas tāds krāniņš. Tas bija mūsu lidostā. Jā, tas bija Rīgā. Un, protams. Un atvainojās, lidostas ņem un atvainojās. Paļumam, ko viņam citu darīt. Un viņam... Mēs pastāvam par šo lēmumu. Māksli ir māksli. Un viņa iztais rājienu viņam. Bet es nezinu. Bet man liekas, ka... Tu esi kā skolā, reāli. Fu, nedrīkst. Kas tas pa pinci tur? Kas tas pa pimpi? Mēs tu kladē krāniņu zīmē. Satrūs, mums skolā tā kā vienmēr ziemās bija sazīmēti pinči ārā uz sniegā. Man vienkārši bija visur pinči sazīmēti. Būtnīcās grāmatās uz galdījām zīmē. Man skolā tas nenormāli topāmi. Jā, es nezinu, kāpēc, ka tev ir tāds tik daudz testosterons iekšā, ka tev vajag gribēt pinču zīmēt visur. Tas pirkal sūtē trīs, kā tā uzzīmē. Un Džekam bija arī tik pat daudz, bet es nezinu. Un tad es šitām notikumam pasakojot, es iedziļinājos un atklāju to, uzzināju to informāciju, kad agrāk pie prezidenta pils zālienā Džeks ar zāles pļāvē, garā zālē, bija izdzinis svastiku. Pie prezidenta pils zālē. Svastiku? Un tur arī bija riktīgs... Nu, protams, par to bija... Prezidents atvainojās valstī? Nē, viņš teica, ja tā jums vajag. Nē, tas tika nobīdīts uz to, ka tas Džeks ir kaut kāds super zīmju ticīgais, un tas ugunskrusts īstenībā tur simbolizē kaut kādu auglību, un, tur, un ka tā esot zīme, tur nevis tādu naidu kurinoša, bet tas Džeks esot tā kā gribējis laboto enerģiju dabūt tajā zālienā. Man liekas, ka lidost arī kaut ko tādu varēja izdomāt. Mierīgi. Tas būtu bijis smieklīgāk nekā atvainoties vienkārši. Tie bija auskari.